Tātad, kas ir tualetēm? Pasūtītas. Cik? 15. Nedar, 20 vajadzētu. Bufete pilnā, bez alka, bez stiprajiem. Mējas jau mums laikam ir pāriedarbusies. Cik to mēju jācērt? Tagad tu prasi tikai pa mējām, viņām jābūt jau bija sen atvestām. Kā jau parasti vajag? Stāvos pie durvīm iekšā zālē, stūros. Visur tur, kur bija bijis, tur ir bijis tās mējas. Tu domā, ka es jau te pa tevīm kopā staigāšu žagaru skaitīšu pa stāviem? Viss pietiek. Tu liekas, ka man ko darīt nav? Staigā, lasies ciet mējas.